Mēs notaļš novada muzejā rakstām barikāžu dalībnieku liecības. Tādā video formātā, bet arī tev datītas prasa par to laiku. Tas ir pirms 30 gadiem, daudz laika ir pagājis, bet kas ir tev vēl spilst atmiņā saglabājies par to laiku kopumā? Kopumā man gandrīz viss, kas ir saglabājies spilst atmiņā. Tāpēc, ka tas bija ļoti nozīmīgi un ārkārtīgi svarīgi mūsu paaudzei un mums. Un tā skaitā, protams, arī man, jo es visu savu jaunības laiku un arī vēlāk pēc tam stipri domāju par to, kā tad būs ar to Latviju brīvību, un būs vai nebūs. Kaut gan principā tas bija pilnīgi necerēti. Savā ziņā mūsu paudze jau vienam vienās prātā, ka tad kaut kas varētu notikt. Nu, un tas pats pirmais bija notikt lasīja ar aizrautību sākās jau Garbačev, protams, kad tad atklātības laikmet un tā. Nu, un tad tas pats pirmais bija, kad pa televizoru rādīja, kā Lietuvā tie tanki brauc. Ja. Un tas bija tik ārkārtīgi satraucoši un būtībā tā, ka uzreiz liekas, ka gribas skriet pašam tur kaut kur un kaut. Un uzreiz arī bija ziņa, ka astotie organizēja braukšanu no centra un brauc arī no skolas, profesiskās skolas brauc autobus. Nu, tiešām tur bija peči tikai, jā, nes, kad rīt bija viena vienīgā sievieta, bet, nu, Eriks arī brauc man līdz un tā. Nu, tas brauciens, mēs braucām uz sakaru nodaļu, jā. Un tas bija tāds no tādiem braucieniem, kas bija tie pārējie ar astotiem, kur brauc, tie varbūt tur tā kopības sajūta un tā, bet viss gotāk man ir atmiņā palīdzis tas, ka mēs braucām no darba. Jo tas bija viens no tiem pirmajiem, kad mašīnas brauc kā straumē. Visi ceļi pilni un visā pusē tā kā tāds kā jūras tiltam. Un tur kaut kā bija tāds slidzenis un ziema, un sākums atsitās pret vienu nomāli. Un kācās tā kā uz vienu pusi, bet atkal inerts sapakaļ atkrita, loks izsitās. Bet es tā padomāju to, ka visi tie veči sēdē tā kā tādi zaldātiņi, nevienam nekāda satraukuma vai kā, jā. Un tā sajūta tā ir apbrīnojama. Jo es vispār esmu ļoti baļīga. Un netiek ne tumsā iet ārā, es aiztaisu durvis ciet un tā. Un vispār pēc rakstu ļoti baļīga. Bet tur notiek kaut kāda īpatnēja psiholoģiska tāda pārvērtība. Ja? Un tad es saprotu, ko nozīmē, kā tie varoņiem, kas ir bijuši. Ja? Kas iet vērties strēlnieku vai kas. Jo tad cilvēks pilnīgi pārvēršas, viņš it kā ieplūst kopā ar visu to kopējo elpu. Un nekādas bailes, absolūti nekādas bailes nav, ja? Ir tikai tāda kopīga doma un gandrīz jau tāda, kā vēlēšanas, ka varētu kaut ko izdarīt vēl tādu. Un tad tur arī man lika aiznest to sarakstu, no autobusa sarakstu. Nekā bija tas uzņēmts uz Jēkabīlu. Un es biju ļoti priecīga par to, jo man likās, ka man ir uzticēts kaut kāds pienākums arī, jo tur jau, tajā brīdī parādīja, ka mūtnieks bija nošauts. Un kad no vecmilgrāva nāk tie omoni, ne, un tā. Un tad arī, sacīja, nu sievietes un mazs divas sievietes, lai iet uz tur tādā pagrabā, tie sakarnotās. Tas bija tas 20. Janvārs? Jā, es nezinu, tas ir tieši 20. Tas man tā tie datumi nav prātā, vai tas ir tieši 20. Tad, kad sākās šis apšauts? Nē, tas 20. Ir, manuprāt, pie iekšēt ministrijas. Tas ir tas, kur, kad bija tās šaudīšanas. Bet tas jau bija, tur jau mūnieks jau nošaus no Vecmilgā braucot uz tiltu jau iepriekš jau. Mūnieks bija pats pirmais, kas gāja bojā, un tad tur šaus kaut kādām vēl mašīnām nelielām un tā. Nu, un tad, nu jā, un tad iekārt par to pagrabu, es iesaku, par
tajā pagrabā, kad jāiet. Nu, es arī tā sākumā, ko lietu to daru, lai nu visu būtu, es ieiet tajā pagrabā. Un es priekš tās ieteiju tajā pagrabā un domāju, kāda žēl, pēc es te vispār sadraukus. Vai tiešām pagrabā sēdēt un gāja ārā uz to, to tur, tās, uz tā vīrieši stāvēja tieši uz barikādēm. Tieši uz barikādēm augšā, un viņiem viss tā runa bija, ak, Dievs, kaut būtu kaut vai kas rokā miets, ak, kaļām rokām. Un tagad rādi arī pārraidīja, kad nošots esmu munies, un kad omanieši virzās uz sakarnodaļu. Tā kā bija doma, un es tā domāju, tur bija jābūt diezgan lielai tādai. Nu, arī tūši arī nekustējās ne no vietas viss, jā. Un tikai, jo viņam tad bija kājās rokas, bet omaniešiem jau bija bruņojums un citādi viss. Un tur tajā pakalmā bija ugunskurs. Un es nu tā piegāju pie tā ugunskurs, tur mētājās šādi tādi tie nu, kociņi. Un no augšta vīrieši reiz sāk, tu paņem to četkantīgo, tas labi aizdegsies. Un es tā, pēc tā man Ēriks acī, viņš acī, zini, kā uzreiz kāds sajūta, labi, ka tu iznāc ārā. Jo tiem vīriešiem uzreiz radās tādu sajūtu, jo tagad jāgāja tev manieši, jā. Un bet tagad, kad viens tāds tur sēd nevarīgāks pa viņiem, tad liekas, ka ir kaut kādēļ tur stāviet augšā, vai ne, ka kāds ir aiz mukurs un tā. Nu, tādi tur visi bija. Tad tur rakstītās telegrāmas Gorbačovam pilnīgi visi, bet tas jau nu viss bija tā. Tāpat kā es pa tiem sarakstiem domāju, es viņus aiznesu un jēka bija vienā kabinetā nodeg. Un es atbraucu atpakaļ un tad sacīja man tikai šeit. Vēl tev sacīja, ko tu tāds jaucies par to, par tiem tautas frontu un ar visu, tie saraksti visi ir priekš tā, lai ielādētu tajā vagonos, jā. Es nezinu, cik tā ir taisnība un cik nē, bet Rubiks jau sacīja, ka tā sakot jau tur atkal gaida visu šitos te. Bet no mums puses es tā padomāju, labi, joki tā joki, bet tie saraksti. Tur jau bija visi tie kvēlākie braucēji un gājēji tais sarakstos īstenībā. Tur tad bija viss uz rokas varēja paņemt un tā. Nu jā, nu tas ir pat to, nu ko tev vēl pateikt. Nu jā, nu pa to jau visi stāst un zinu, ka tā sajūta bija vienreizēji pa to kopības sajūta un liekās, ka visi rādi, visi draugi, visi un tā ļotīga palīdzība un viss tas, un par to, ka nav bairs nekāds, tas jau jā, viss. Mm-hmm. Tu esi skolotāja, latviešu valodas skolotāja, saviem audzēkiem šo stāstu, es stāstīšu par to, kā tu personīgi piedalījies? Jā, noteikti. Mm-hmm. Es ne tikai stāstu, bet man vēl tādi interesanti, tās, kad tev tās piemiņas zīmes trikātā. No, arī mēs aizbraucām no darba, kas tur bija apa vīriešiem, es vēl to domāju, pa tiem darba večiem, es domāju, kādi viņi tur bija pavisam savādāki, un visu, kā viņi rīkojās, jā, tad tur darbā varbūt viņi tur, nu, pļāpā visādas muļķības runā un iedzer un to un to, bet tur kādi, es pilnīgi man viņi manās acīs pārvērtās visi, kā viņi izgudroja, kā to logu aiztaisīs, kas visi tās, un kā viņi izturējās visu, viņi bija pilnīgi savādāki tur. Nu jā, vēlpas kultus acīt, to jā, es esmu stāstījusi noteikti, tāpēc, ka to piemiņzīmu, uz trikātu brauc, un bija Marija Kastiņecka, kas deva tās zīmes, un es biju pirmā. Un man vēl zaikiņi iedeva to avi uzrīt smiltenī, tai dacē jāpliņa pirma iedeva to zīmi. Tur bija fotogrāfija, man tā fotogrāfija tad arī stāv tāda. Un tagad Kastiņecka bija savu mazbērniņu Facebookā ierakstījis, un viņa tik smuki tur sēd un tas mazbērniņš, un kas es viņai uzrakstīju, vai kāds tas skaistas bēbīts ir, vai ne, un viņa man bija un deva to zīmi. Viņa man atrakstīja apakā, jo mēs arī sarakstāmies, kā viņai gal viņš uz ratī krēslā un tā. Nu jā, un bērniem, protams, ka es arī rādīju arī to piemiņas zīmi un tā.
jo, diemžēl, jau ir mazliet dažādi arī visu laiku skolā esot, ir mazliet dažādi uzskati. Gan bērni, gan skolotājiem. Tā kā es domāju, ka to stāstīt nu, ir diezgan svarīgi. Es nezinu, vai svarīgi stāstīt tieši par tām barikādēm, jo es saku, ka es tur gandrīz jūtos pilnīgi labi, ka tu kaut ko vari darīt, nekā tad tur kaut kā milzīga varonība būtu. Tur visi tā kopā, un tas viss likās tik pašsaprotami un tā, jā. Bet es domāju par to patriotismu un par to, kāpēc viss tas tā ir, jau ka cilvēki neapzinās, cik trausli arī tagad viss. Ir tā sistēma, ka mēs varam saudēt arī šodien vēl to Latviju. Visi ir tik, nu neteiksim visi tā, ka es nekļūtu teikt. Es domāju, ka tas ļoti svarīgi arī šobrīd. Mm-hmm. Kuras ir tās vērtības, kuras ir būtiski tautai vēl tagad turē? Ja turēs tā bija vienotība un tāds ilgs pēc brīvības? Es tagad gribu atkārtot Vairsvīts Freibergs teikt to. Gudrība, kad viņi sacīja, kas apdraud latviešu tautu, tad vai viņi Freiberg teica muļķība. Un es tā pārdomāju, jā, pat tiešām gan par vakcinēšanos, gan par dažādiem projektiem, es domāju, par tādiem lielākiem valsts projektiem, kur brīžam izdara atkal muļķību un atkal muļķību un atkal muļķību, tad brīžam nevar saprast, vai tā ir muļķība vai kaitniecība, vai tīša kaitniecība vai tāda, jā. Un otrs par tām galvenām vērtībām, nu, man atkal jācitē, kā literātam jācitē, atkal ir vecais Valters. Viņš sacīja tā, ka tautai galvenais ir nezaudēt dvēseli. Un latviešu dvēsele ir tikums, darba tikums un skaistums. Un es to katru tā paņēmu atsevišķi, ko nozīmē skaistums. Tas jau nozīmē ne jau tikai tādu ārēju kaut kādu estētisku skaistumu. Bet skaistums ir visā baltā krāsā, kas latviešiem ir, jā, viņiem ir balta mamuliņa, baltas dienas, melna dienas. Viss viņiem ir balts, tas ir tas, teiksim, tāds tīrība, skaidrība. Nu tā. Skaisti. Paldies. Lūdzu.